Re! Viss ēters ir te! Aizdzītajās divās nedēļās Rīgas iedzīvotāji ievērojuši pilnāku sabiedrisko transportu. Arī uzņēmumā Rīgas satiksme atzīst, ka pirms svētku laiks ir ļoti saspringts, jo ziemīgu laikapstākļu dēļ transports nereti kavējies, un cilvēks steidzoties neievēro, ka aiz vajadzīgā transporta līdzekļa nāk vēl viens, tikai daudz tukšāks. Plašāk stāsta Dāvids Frēdinfelds. Internetā publicēti dažādi video ar pārpildītu Rīgas satiksmes transportu. Šodien uzrunātie iedzīvotāji stāsta, ka nereti cilvēki stāv kājās plecu pie pleca. Es domāju, ka nav tur nekādas distances. Transporta līdzekļi diezgan pilni. Braucot uz darbu un rieta, piemēram, ap 7:00, jā, ir pilns. Visiem jābrauc, ir augsti, neviens, protams, negaidies un nav pieturvietas tagad ar jumtim. Diemžēl, jā, un lietus un sniegs. Izdotos vairāk, ja nebūtu tie krusti uz krēsliem, tādēļ, ka ja stāv visi kājās, tad viņi stāv ciešāk. Uzņēmumā Rīgas satiksme atzīst, ka pēdējās divas nedēļas bija saspringtas. Vadītāju netrūka, arī papildu reisi tika nodrošināti, bet sabiedriskais transports nereti kavējās. Dēļ sniega apjoma, dēļ kā kavējās sabiedriskais transports, dēļ sastrēgumiem nespēja izbraukt noteiktos maršrutus noteiktajā laikā. Tāpēc pieturās cilvēki bija vairāk un vairākums mēģināja iekāpt pirmajā, kurš piestāja, neskatoties, ka paredzēts, ka tam seko vēl papildu reisi. Kopumā uzņēmumā vērtē, ka epidemioloģiskās prasības tiek ievērotas. Sabiedriskā transporta ietilpība reti pārsniedzot noteiktos 80% un tiekot kontrolēta masku pareiza valkāšana. Monitorēšana notiek nepārtraukta, bet tas arī ir paši pasažieru atbildība, protams, lietot maskas pareizi. Kopš vakcinēšanās sertifikāts nepieciešams arī visiem sabiedrisko transporta vadītājiem, uzņēmumā Rīgas satiksme pieauga izņemto slimības lapu skaits. Vairākas slimības lapas uzņēmums lūdza pārskatīt veselības inspekcijai, jo bija aizdoms, ka darbinieki tās izņēmuši, jo nevēlas vakcinēties. Iepriekš šis skaitlis bija krietni lielāks, bet daļa darbinieki ir arī izbeiguši darba attiecības. Jā. Un no šiem 90-40 ir atstādināti. Pašlaik uzņēmumā slimo ap 15% darbinieku. Tā esot norma priekš decembra mēneša, un uzņēmuma darbība neesot ietekmēta. Dāvids Frēdinfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.